Tā, mīļie draugi, mēs turpināsim mūsu pārdomu ceļu, un šajā brīdī es gribētu jums padalīt arī palēžēt uz apkārt vienu lapiņu, kas ir katram vienu paredzētu, vajadzētu pietikt, es tā ceru. Pie šī lielā virsraksta, ko apostols Pāvils mums ir devis, kad esmu nespēcīgs, tad es esmu spēcīgs, es gribētu šajā laikā, kas mums ir dots, apstāties pie viena ļoti liela, ļoti nozīmīga jaunās derības teksta, kas, manuprāt, ir tāda laba ilustrācija daudzkam un atkal var rosināt mūsu pieredzi un pārdomas. Un proti, tas ir teksts, kur atrodam Mateja evaņģēlijas 6. Nodaļā. Un, kā jūs zināt, Mateja evaņģēlija 5., 6. Un 7. Nodaļa, šīs trīs nodaļas, ir tā saucamais kalnas prediķis, kur tātad Jēzus saka tādu vienu garu runu, kurā, acīm redzot, Matejs ir vienkārši apkopojis svarīgākos pieturas punktus, ko Jēzus ir mācījis. Un šīs kalnas prediķis ir viens no pašiem izaicinošākajiem un pašiem neparastākajiem jaunās derības tekstiem. Tā iemesla dēļ, ka tad, kad cilvēki viņu lasa, viņos ir bieži vien ļoti daudz jautājumu un tur ir daudz tādas augstas lietas. Bet personiski es pieturos pie tādas domas, ka kalnas prediķis ir nevis kaut kāda abstrakcija, kāda cilvēkiem varbūt liekas, par to, kā tur vajadzētu lietām būt, bet reālajā dzīvē viņas tādas nav. Bet īstenībā ļoti praktiska lieta. Es domāju, ka tiešām Jēzus oriģināli saviem mācekļiem mācīja ļoti praktiskas un pielietojamas lietas. Un tikai vēlāk, lasīdami šos viņa vārdus ar citām acīm, lūk, ar citu uztveri, mēs vienā brīdī no viņiem uztaisam kaut ko ļoti jocīgu un galīgi vairs nesaprotam, ko Jēzus ir gribējis mums teikt. Bet, jā, es domāju, ka tā ir tāda praktiska ierosme, kā dzīvot un kā skatīties uz lietām un kā mūsu dzīve būtu pavisam citādi, ja mēs varētu uz tām lietām paskatīties, kas mums ir apkārt un mūsos ar citām acīm. Nu, lūk, un kalnas prediķi ir dažādas lietas, bet viena nodaļa no šī teksta ir jūsu priekšā. Un es gribētu, ka mēs vienkārši atgādinot sev un reizē atkal no jauna pārdomājot kaut ko, dažas lietas šeit piezīmētu. Jo šī 6. Nodaļa ļoti spilgti, ļoti konkrēti, manuprāt, sasaucās ar tām tēmām, par kurām esam jau runājuši un domājuši šai dienā, proti par lūkšanu, par mūsu attieksmi pret dzīvi, par to īsto pamatu, uz kura mēs varam stāvēt. Nu, tātad šeit viens cits skatu punkts, autoritatīvs uz to, ko, manuprāt, Pāvils kopsavelk šai vienā teikumā, par ko mēs šodien domājam. Un pavisam īsi šī 6. Nodaļa iesākas ar to, ka Jēzus apskata īsi trīs galvenos tādus reliģiskās dzīves paņēmienus, kas visās, atkal man jāsaka, reliģijās ir bijuši pazīstami. Nu, kā tad kopt savu garīgo dzīvi? Un parasti ir bijuši trīs lielas atbildes, tās jūs atradīsiet pie visām, kā jau teicu, reliģijām, vienā vai otrā veidā aprakstītas. Proti, dažādi varētu būt tā secība. Jēzus viņu apgriež īstenībā otrādi. Jo tā oriģinālā secība ir gavēns, tā tad vai ne, kaut kāda ķermeniska atturība, gavēšana, sevis ierobežošana un askēze. Otrs ir lūkšana, tātad kaut kādas lūkšanas prakses, mentālas prakses. Un trešā lieta ir tā, ko atkal ļoti dažādi mēs saukt, tātad žēlastības, darbi vai vienkāršāk pateikšu ziedošana. Atkal tas ir ļoti interesanti, ka visās kultūrās, visās reliģijās arī tas ir ticis uzskatīts par vienu no garīgās dzīves un tādas izaugsmas instrumentiem, ka tu mācies darīt labu, ka tu mācies ziedot. Un principā, ja cilvēks gavē, tātad tura sevi rāmjos, ja viņš lūdz Dievu un ja viņš vēl dara labu pārējiem, tad mēs varam uzskatīt, ka viņš dara to, kas ir minimum nepieciešams, lai sacītu, ka viņš dzīvo vienu garīgu dzīvi. Un Jēzus sāk ar žēlstības dāvanām, tad viņš turpina ar lūkšanu un beidz ar gavēšanu. Un visā šajās trijās nozarēs, ja tā var teikt,
Viņš mums māca vienu kopīgu lietu. Proti, ka cilvēki reliģiju pārvērš par savstarpējo attiecību un izrādīšanās lietu, tā vietā, lai saprastu, kas ir šo garīgo prakšu īstenais uzdevums. Un tas īstenais uzdevums ir nevis izlikties par garīgu cilvēku, nevis parādīt sevi, piemēram, citu priekšā kā tādu, kas, lūk, esmu reliģisks un pareizs un īsts vai īstāks nekā citi, bet šo prakšu mērķis ir visupirms un vienmēr visupirms mainīt mūsu pašus. Un tas ir, starp citu, starp mums runājot ļoti labs kritērijs, ko jūs paši varat vienmēr izmantot. Ja? Tad, kad jums kāds kaut ko stāsta, vienmēr mēģināt to attiecināt uz savu dzīvi un saprast, kā šī prakse varētu palīdzēt man mainīties, kā tas varētu palīdzēt man iegūt kaut kādu citu skatījumu, citu pieredzi. Ne? Un tātad tas ir tas referents, es par to visu tagad nerunāšu, bet es gribētu pieturēt jūsu uzmanību pie otrās daļas, tātad tie fragmenti, par ko es runāšu, ir tajā izdales materiālā mazliet izcelti, ja? Bez atkāpes. Un tātad es gribētu likt jūs priekšā pārdomāt šo fragmentu, kas runā par lūkšanu. Un es viņu īsumā nolasīšu. Un tad jūs varat redzēt, cik, manuprāt, ļoti precīzi Jēzus atkal kā tev reizi mums iedot daudz vajadzīgus padomus. Viņš saka, kad lūdzat, tad neesiet kā liekuļi. Tas ir, starp citu, ļoti interesants vārds. Hipokritēs, tas neobligāti nozīmē liekulis, no tādā nozīmē, ka tagad kaut kāds apzināti ļauns cilvēks, kurš tagad izliekās par kaut ko, kas viņš nav. Bet šis vārds nozīmē, ka... ka cilvēks ir kaut kādā ziņā āršķīgs vai, nu kā lai pasaka, ar dubultu dibenu, ja, ar dubultu tādu slāni sevī, kur tā ārpuse izskatās labi, izskatās vienā veidā un iekšpusi pavisam cita. Viņš saka, neesiet tie divpusīgie cilvēki. Jo, kāpēc es to piebilstu? Tāpēc, ka runa nav par to, ka mēs tagad apzināti gribētu kādu varbūt pat mānīt. Bieži vien mēs mānam visu pirms paši sevi. Bet, nu, lai nu paliek. Tātad, neesiet šie ārišķīgie cilvēki, kuriem patīk, viņš saka, sinagogās un uz ielu stūriem stāvēt un ilgi lūgt Dievu, lai cilvēkiem izrādītos. Patiesi es jums saku, tie savu algu jau ir saņēmuši. Bet, kad tu lūdz, tad ieeji savā kambarī un durvis aizslēdzis, lūdz savu tēvu apslēptībā. Un tavs tēvs, kas redz apslēptībā, tevi atalgos. Kad jūs lūdzat, nepļāpājiet kā pagāni, tie domā, ka savu daudzo vārdu dēļ tiks uzklausīti. Neatdariniet viņus, jo jūsu tēvs zina, kas jums ir vajadzīgs, pirms jūs viņu lūdzat. Tādēļ lūdziet tā. Un tad viņš dod tēvreiz lūkšanu. Un noslēdz šo daļu tādēļ, ja jūs cilvēkiem viņu pārkāpumus piedosiet, tad jūsu debesu tēvs arī jums piedos, bet ja jūs cilvēkiem nepiedosiet, arī jūsu tēvs jūsu pārkāpumus jums nepiedos. Nu, tātad šis fragments attiecībā par lūkšanu. Kas ir tas interesantais? Tātad Jēzus saka tā, tas, ko tu gribi panākt, arī nosaka lielā mērā to, ko tu sasniedz. Un ja tavas lūkšanas mērķis ir atstāt iespaidu uz citiem, tad nebrīnies, ka tas ir arī vienīgais viņas īstenībā rezultāts. Atkal ļoti svarīga lieta. Ja mēs garīgo praksi praktizējam kaut kādu citu iemeslu dēļ, nevis tāpēc, lai tas mūs transformētu, tad visticamāk arī nekāda iekšēja transformācija nenotiks. Un tā, manuprāt, ir jāsaprot šie vārdi par to, ka tie ir savu algu saņēmuši. Proti, tas stāsti par to, ka viņi tur izrādās, un tad viņi arī to atzinību dabū. Viņi neapšaubām tiek novērtēti, un Jēzus saka, nu, tas arī ir tas, ko viņi ir ieguvuši. Un viņš saka, bīstieties no tā. Bīstieties no garīgām praksēm, kuru mērķis ir šī cilvēciskā atzinība, jo beigās nekas cits tur arī vairāk pāri nepaliek. Un nav tā pievienotā vērtība, tas, ko mēs īstenībā varētu gaidīt.
Bet tā vietā, ja es saku, tā, ka tu lūdz, tad ieeji savā kambarī un durvis aizslēdzis, lūdz savu tēvu apslieptībā. Un tēvs, kas redz apslieptībā, tevi atalgos. Un šeit, starp mums runājot, visi kristīgie mistiķi ir saskatījuši aicinājumu uz šo te kluso, uz iekšu vērsto lūkšanu. Jo mēs jau saprotam, ka ieiet savā kambarī, atkal tāds ļoti interesants vārds, tas ir ebreju mājās tāds tā kā pieliekamais, kurš vārda būtiskajā nozīmē atradās mājas pašā dziļākajā punktā, nu, tie ir praktiski iemeslu dēļ, lai tur kāds garām ejot netiek tam visam klāt. Tātad, respektīvi, stāsts ir nevis uz ielas, kā tas sākotnējais vai ne, uzstādījums ir uz ielas stūriem, tur dievnamā, tur, kur visi redz. Nē, pat ne, viņš saka, tur, kur tu esi mājā, kur tur visi tevi redz, bet tu ieeji tajā kambarī, kur stāv pieliekamajā, vācakot. Tu ieeji tajā savā kambarī, kur faktiski cilvēki citi neusturās, un tu lūdz. Tu lūdz tāpēc, ka tu meklē kontaktu ar savu radītāju. Tu lūdz tāpēc, ka tu vēlies kaut ko piedzīvot, nevis tāpēc, ka tu gribi kādam kaut ko pierādīt sev, vai varbūt vēl jau vairāk citiem. Un šis te kambaris kristīgo mistīķu izpratnē vienmēr ir bijis šis mūsu sirds iekšējais, šī sirds iekšējā telpa, kurā mēs tātad ieejam. Interesanti, durvis aizslēdzis, tātad, lai no vienas puses tev neviens netraucē, no otras puses lūk, lai novērstu jebkādu iespēju, ka tas kļūst par kaut ko citu, nekā tas ir sākotnēji domāts. Viņš saka, tu lūdz savu tēvu apslēptībā. Tas ir ļoti interesants vārds, tātad netik daudz tā, ka nu, tagad tu slēpies un slapsties, vai ne, un nevienam nerādi to, ka tu lūdz Dievu. Arī tas nav tas uzdevums, bet apslēptība nozīmē, ka tu to dari uz iekšu. Tātad atkal šis pilnīgais pretstats ārišķībai, pretstats tam, ka tu rādies uz āru, tu darbojies uz iekšu. Un interesanti, viņš saka, tēvs, kas redz šajā apslieptībā, tas, kurš ir klātesošs šajā apslieptībā, tas tevi atalgos. Un manuprāt, Jēzus izvēlās ļoti rūpīgu šo vārdu, tevi atalgos. Niļa draugi, vai ne? Viņš nesaka, ka tad, ja tu ieesi kambarī un kaut ko paprasīsi, piemēram, daudz zelta, tad viņš tev to dos. Bet viņš saka, ka viņš tevi atalgos. Un tas pretstats ir, ka ir tā cilvēku atzinība, vai ne? Un ir tas, ko es no cilvēkiem saņemu, un tas, ko viņi man dod, ja viņi redz, cik es esmu dievbīgs un kā es māku lūgt un cik man labi sanāk, tad šeit ir tas, ko Dievs man dod. Un atļaujiet man pajautāt jums atkal koānu veidīgu jautājumu, kas ir tā alga, ko Dievs dod vispirms. Un atkal, nu, aizsteidzoties visam priekšā, viena no galvenajām atbildēm ir, ka tas pirmais ieguvums no patiesas lūkšanas tādas, kādu Jēzus mums viņu rāda, ir nekas cits kā pati Dieva klātbūtne, Dieva tuvums, Dieva pazīšana, kura cilvēka dvēselē ir vislielākais prieks un vislielākais gandarījums. Atceroties, iepriekšējā lekcijā mēs runājam par to, ka tagad tu saskati to esības dzidrumu, tajā caur to spīd radītāja gaisma, caur to spīd tas labais, kas visu ir radījis, kas visu ir veidojis, vai ne? Un šeit ir kaut kas ļoti līdzīgs. Patiesas lūkšanas galvenā auga ir tas, kas ar tevi notiek šīs lūkšanas laikā. Nevis tur visādi bonusi. Es tur lūdzos tāpēc, lai man tur, ziniet, biznesā labāk ietu. Nē, ir labi. Arī to nes Dievu priekšā, bet vēl daudz svarīgāk ir saprast, ka šeit iet runa par rezultātu, par algu. Nu, man pilnīgi mēli raustās, es gribu vēl vienu lietu pastāstīt, ka, piemēram, apstulim Pāvilam ir tāds slavens teksts, vai ne, ka grēka alga ir nāve, bet Dieva dāvana ir mūžīgā dzīvība, vai ne, un tad lielākā daļa kristiešu to interpretē, apmēram, tā, kā jaunais tulkojums ar lielām pūlēm mēģina mums arī to tā ielikt ar karotu mutē, ka alga par grēku ir nāve, nu tā, ka Dievs atnāks, un tad, ja mēs grēkosim, tad viņš būs bargs. Bet tā oriģinālā doma ir tieši tā, ka ja tu dari ļaunu, tad tas ļaunais, tas grēks, tā kļūda izmaksā algu. Viņa tevi atalgo, viņai ir kaut kas priekš tevis. Un tas, ko viņa tev dod, ir šī iznīcība. Un savukārt iepratī tam Dievs tevi apbalvo, Dievs tevi dāvina
šo te dzīvību. Ja? Un tātad esam ļoti uzmanīgi, ka šī alga nav domāts, ka tagad es daudz būšu lūdzis, un tad Dievs man dos kaut kur citur kaut kādu algu, bet runai par to, ka pati šī lūkšana rada zināmus sekas un zināmus rezultātus. Pie tam ļoti interesanti, Jēzus uzskata, ka mums ir jābūt uzmanīgiem, lai mēs neizrādītos āršķirīgi ne tikai cilvēku priekšā, par ko ir runa vai ne tajā pirmajā daļā, bet viņš vēlreiz saka, kad jūs lūdzat, tad nepļāpājiet kā pagāni, jo tie domā, ka tie savu daudzo vārdu dēļ tiks uzklausīti. Viņš saka, lūkšana nav arī izrādīšanās Dievu priekšā, kur mēs varētu sacīt, nu, labi, cilvēki tā, es ieju kambarī, bet tur tēvs redz apslieptībā, un tur tad nu es viņam parādu, cik kā es māku viņu slavēt, un kā es māku viņam tik saldus vārdus mutē, ne, bet ausīs likt, ka viņš man atalgos ar vislielākām algām. Kāds ir iespējams. Viņš saka, nepļāpājiet. Un šeit atkal tas aicinājums var būt, ka lūkšanai nav jābūt kaut kādai tādai ļoti izvērsti, garai un sarežģītai lietai. Viņš saka, tā dara pagāni. Un, tas oģinālais vārds ir tautas. Ne? Tās tautas, kas nepazīst Dievu tādā veidā kā mēs. Un viņš saka, tie domā, ka tie savu daudzo vārdu dēļ tiks uzklausīti. Un tad viņš saka, neadariniet viņus, jo jūsu tēvs zina, kas jums ir vajadzīgs, pirms jūs viņu lūdzat. Ļoti svarīga lieta. Patiesībā šeit ir tāda ceļa karte, kā mēdz teikt, tam, kā cilvēkā mainās viņa izpratni par lūkšanu. No tā, ka tā ir tāda vienkārši tradīcija, un es tur eju, un es tur parādos kā tāds dievbijīgs cilvēks, pretī tam, ka lūkšana priekš manis ir instruments, ar ko es panāku to, ko es gribu, un tad nu, es tur pielabinu Dievu un tā tālāk. Pretī tam, ka beigās es saprotu, lūkšana nav vajadzīga ne cilvēkiem, ne Dievam. Jo viņš visu zina, kas man ir vajadzīgs. Pirms es viņu esmu lūdzis. Lūkšana ir vajadzīga man pašam. Jo lūkšana ir tas brīdis, kad notiek saskaņošanās starp mani un Dievu. Un šī saskaņošanās, ticat man, ir daudz vairāk mana pieskaņošanās Dievam nekā Dieva pieskaņošana sev. Un, lai gan Ričards Rors kādā vietā skaisti saka, ka lūkšana ir rezonans, ja? Ka tur ir tā, ka mēs kaut ko sakam un Dievs ir pretī, un tad mēs ietekmējam Dievu un Dievs ietekmē mūs. Bet Jēzus saka, ne tajā daudzumā ir lieta. Nepļāpājiet riņķi apkārt, jo tēvs visu zina, ko jums vajag. Ziniet, kas ir problēma? Jūs nespējat noticēt tam, ka viņš to zina. Jūs nespējat paļauties uz to. Un sap citu, šajā ziņā cilvēkiem ir nu, milzīgas tādas iekšējas pretrunas. Jo no vienas puses viņi saka tā, Dievs var visu, Dievs visu zina, vai ne? Nu, tā, vai ne? Nu, tāpēc mēs taču viņu lūdzam, vai ne? Ka viņš sēž pie pults, un kur viņš nospiež kloķīšu, tā notiek. Un mēs sakam, nu, vai tu nevarētu, ja? Un mēs tāpēc viņu lūdzam. No otras puses. Bet ja Dievs visu kontrolē, kāpēc jūs domājat, ka tas, kas šobrīd ar jums notiek, ko tad tagad viņš nekontrolē, vai ne? Es palūkšu viņu, lai viņš beidzot iejaucās, vai ne? Tajā pārliecībā, ka viņš visu zina. Bet Jēzus saka, bet pagaidi, bet tad jau tomēr viņš zina. Respektīvi, tas stāsts ir nevis par ko citu, bet par to, ka es nespēju noticēt, ka arī šajā brīdī Dievs ir klātesošs, jo visa mana sēma rāda, ka kaut kas ir galīgi nepareizi. Un lūkšanas laikā es mācos šo vienu lietu saprast. Arī šī situācija, arī tagad, arī šobrīd, arī šajā nespēkā, Dievs ir kopā ar mani. Un viņš šo situāciju redz. Un es nezinu, kā viņa atrisināsies, un es nezinu, kad, bet es mācos saprast, ka šī lieta ir viņa rokās. Un tas man dod mieru, un tas man dod spēku, un es saprotu, ka es darīšu visu, kas no manis ir atkarīgs, bet vienlaikus es to visu uzticēšu Dieva rokās. Ja jūs par šo tēmu gribat vairāk kaut ko domāt un pārdomāt, atceraties vienmēr to skaisto stāstu no evaņģēlijiem, kur pie Jēzus atnāk viens romiešu virsnieks, un saka, ka viņam tur ir kalps, slims mājās, vai ne? Un Jēzus saka, nu labi, es iešu viņu dziedināt.
Un tas cilvēks viņam saka, nē, nē, tu nenāc, jo es arī zinu, kā, atsakot, lietas darbojās, un ja es savam kalpam saku, ej, tad viņš iet, un ja es viņam saku, nāc, tad viņš nāk, vai ne, un tāpēc nenāc pie manis, vai ne, saki tikai vienu vārdu, un viņš būs dzīvs. Un mēs lasam, un Jēzus brīnījās par viņa ticību, un viņš sacīja patiesi, ne pie viena Izraēlais tādu ticību neesmu atradis, vai ne? Un viņš saka, nu, ej, lai ar tevi notiek, kā tu esi ticējis. Un mums liekas, ah, nu viņš pateica to vārdu, ja? Bet viņš nepateica nevienu vārdu. Viņš vienkārši teica, ej, lai ar tevi notiek, kā tu esi ticējis. Un kā tad viņš ir ticējis? Ar viņš izrādās ir ticējis ļoti pareizi. Viņš ir ticējis, ka viss notiek tā, kā armijas pavēlnieks saka. Ja viņš saka, ej, tad ej, ja viņš saka, nāc, tad nāk. Un ja es saku, nu tad Tad ko? Ā. Un viņš aiziet mājās, un viņš, protams, piedzīvo, ka viņa kalps tiek dziedināts, kā bieži vien mūsu dzīvē tas ir. Mēs esam, tūlīt notiks kaut kas briesmīgs, bet izrādās nenotiek. Un mēs esam pārsteigti par to. Bet tas galvenais uzsver šeit ir šo akcentu, ka Dievs visu zina, jautājums ir, vai mēs spējam tam noticēt, un vai mēs spējam viņa priekšā to mieru atrast. Un te es gribētu sacīt, ka arī tāda normāla lūkšana, ja, nu tāda parastā lūkšana, kā mēs viņu saprotam, viņa arī dzene ir faktiski vērsta uz to pašu. Jo redziet, kas pa lietu, mēs dzīvam savu dzīvi, tur ir visādi notikumi, kaut kas notiek, kaut kas atgadās, mēs par to visu sakriņķējamies. Un tagad mēs nāksim pie Dieva, vai ne? Mēs tagad kaut kā mēģināsim savu garīgo dzīvi veidot. Bet es jau nevaru veidot, nu, esat bijuši kādreiz meditācijas laikā, kad ir kaut kāda liela mandrāža apkārt, vai ne? Nevar jau pameditēt, vai ne? Tur, teiksim, nu, viss, tur tas viss iet pa gaisu, man tās domas joņo tur visreiz ātrāk nekā vajadzīgs. Un, sacītu, tas ir ļoti svarīgs atgādinājums, ka meditācija nav relaksācijas instruments, tas nav domāts tā, ka jo tev lielāks stress, jo tu vairāk meditēsi, un tas būs labāk. Ja ļoti liels stress, labāk ejiet izstaigājieties kārtīgi, to stresu izlaižat ārā. Meditējiet tad, kad jūs varat mierīgi pasēdēt. Jo tad, kad mana sirds ir pilna ar visādām lietām, man ir jālūdz Dievs arī ar vārdiem. Bet kāpēc? Nevis tāpēc, ka viņš nezinātu, kas manā dzīvē notiek. Bet tāpēc, ka izstāstot Dievam to, kas man šobrīd traucē viņam tuvoties, es to, kas viņam traucē tuvoties, padaru par iemeslu viņam tuvoties. Ja? Tas ir tieši tāpat kā cilvēka attiecībās, vai ne? Viena no vislielākajām kļūdām ir, ja man kaut kas ir pret tevi, tad es ar tevi nerunāšu. Vai ne? Bet tā pareizā taktika būtu nevis tagad nerunāt par to un gaidīt, ka kaut kas atrisināsies vai mēģināt vienam pašam visu atrisināt. Tā galvenā lieta būtu runāt par to, kas man traucē ar tevi runāt. Un tanī brīdī notiek tā maģiskā pārvērtība, ka tas šķērslis nevis stāv starp mums un bloķē mūsu komunikāciju, bet tas šķērslis kļūst par sarunas tematu, kā rezultātā mēs nodibinām alianci cīņā pret šo šķērsli. Ja? Un tieši tāpat tas ir mūsu attiecībās ar Dievu. Lai nav tā, ka manas domas par manu biznesu vai vienalga, kas nu tur ir, vai ne, man traucē meditēt. Nu skaidrs, tad izrunājies ar Dievu. Tad pasaka Dievams, Dievs, man traucē tev tuvoties tas, ka man tas un tas un tas notiek. Un dīvainā kārtā, tanī brīdī, kad mēs izrunājamies, šādā veidā mēs lūdzam Dievu, mēs, ja vien mēs zinām, ko mēs darām. Ja vien mēs netuvojamies viņam ar tādu domu, ka mums Dievu nevajag, mums tikai vajag, lai rezultāts ir. Tāda, protams, nekas nesanāk, bet ja mēs tuvosimies viņam un sapratīsim, tas galvenais mums ir būt kontaktā ar viņu, tad visas pārējās lietas, kā mēs beigās runāsim, mums tiks klāt iedot. Tad es par jebkuru lietu ar viņu runāju tieši tāpēc, lai beigu beigās es varētu nerunāt ne par vienu citu lietu, kā vienkārši būt ar viņu kopā. Un tāpēc interesanti, ka tātad Jēzus ierosina Dievu lūgt ar ļoti konkrētu paņēmienu vai tādu ļoti konkrētu tekstu, ko mēs pazīstam tātad kā tēvreizes lūkšanu. Un jūsu izdales materiāla otrā pusē, kā jūs redzat, ir tā tulkojuma versija, ko mēs esam arī šeit pārunājuši vienā no meditācijas vakariem un kas ir atrodama arī mācītāja Jura Rubeņa grāmatā, viņa un viņš. Kāpēc es pievēršu jūs uzmanību šai otrai versijai? Redziet, tāpēc, ka tajā vecajā tulkojumā, kas starp citu ir ļoti korekts, iepratīgi grieķu tekstam,
Jo grieķu valodā tēvreiz izklausās visnotaļ tā, kā tajā vecajā, normālajā standarta tulkojumā tas mums izklausās. Tajā vecajā tulkojumā tēvreiz, es nezinu, kā tas ir jums, bet manām ausīm viņa skan kā tāds nu, svarīgāko vajadzību uzskaitījums. Nu tā, vai ne? Nu tā, ka mēs tur nevaram pa visu kaut ko runāt, bet nu, vismaz par dienišķo maizi mēs varam parunāt un par... ko tur vēl atbrīvošana no ļauna un tam līdzīgām lietām, un vispār grēku piedošana un tā. Nu tāds, kaut kādi tādi 7-9 teikumi, kuros mēs tātad ieliekam tās svarīgākās lietas, tāds sarakstiņš neliels ar svarīgākajām lietām, kas mums būtu jālūdz. Bet tas, tā otra tulkojuma versija, kas ir otrā pusē, viņa tātad ceļās no tā, ka mēs atceramies, ka Jēzus runāja aramiešu valodā, Un aramiešu valodā, kā visās semītiskajās valodās, ir tāda īpatnība, ka tur nākotnes forma un vēlējuma forma vai pavēles forma dažos gadījumos sakrīt. Nu, piemēram, kad māte saka savam bērnam, tu tūlīt iesi ēst, viņa nu, no vienas puses saka, vai ne, nākotnes forma. Bet vienlaikus tā ir zināmā mērā pavēle, vai ne? Tas ir zināmā mērā kaut kāds tāds konstatējums par to, kam ir jānotiek, vai ne? Un līdzīgi tas ir tātad arī šajās senajās valodās, un ja mēs uz mirkli pieņemam, ka tātad Jēzus šo lūkšanu deva šajā aramiešu valodā, tad mēs kopā ar manu kolēģi Kasparu diezgan daudz laika tam veltījām, lai mazliet pārdomātu, kā izskatīto šī pati tēvreizes lūkšana, Izteikti mazliet apzināti citiem vārdiem, bet ļoti tuvu tam, kā viņi varētu būt izklausījusies. Un tad jūs redzat, ka šī tēvreizes lūkšana ir interesanti būvēta, proti, kā tad Jēzus iesaka lūgt Dievu? Viņš saka, ka jūs lūdziet Dievu, tad izejiet cauri dažiem tādiem pieturas punktiem, tā es tagad viņu vietā interpretēšu. Nevis vienkārši uzskaitiet 1, 2, 3, 4, 5 svētīts, lai to tavs vārds un lai man ir ko ēst, Tas ir labi, bet tas ir mazlietiņi varbūt savādāk. Un tā pirmā lieta ir, ka tu noskaņojies uz īstā viļņa, kā priekšā tu esi. Viņš saka, tā, ka jūs lūdziet, tad sakiet mūsu tēvs, kas esi debesīs. Un tas Uranus vai debes šamaim, tas ir vārds, kas raksturo Dieva tādu klātesamību, Bet jūs saprotat nevis, ka viņš tur augšā aiz zvaigznēm kaut kur kosmosā, bet tas, ka viņš ir debesīs, tas nozīmē, ka viņš ir pāri visam. Un tas ir, ko mēs mēģinām šeit paskaidrot. Mēs nostājamies tā priekšā, kurš ir pāri visam, bet nu grūti to iztulkot, viņš ir arī iekš visa un viņš ir visur. Pāri visam, tas nozīmē, viņš ir virs visa. ja? Ne tikai viņš ir pāri visam kā visaugstākais no visiem, bet viņš ir pāri visam. Visām lietām, visiem notikumiem, viss kaut kam. Un tas ir tas svarīgākais un pirmā lieta lūkšanā, ja tu saproti, kā priekšā tu atrodies. Tā priekšā, kurš ir pāri visam, kurš ir klātesošs pilnīgi visās lietās. Arī šajā brīdī, arī šajā mirklī, arī ar visu to sarežģīto, ko es sevī šobrīd nesu. Un principā, draugi, pateikt šo vienu teikumu, apzinoties, ko mēs sakam, Nozīmē momentā nostāties tā patiesā Dievu priekšā, kas ir visas Bībeles atklāsmes centrs. Dievs nevis kā cilvēku projekcija, nevis viens no dieviem, ko mēs te visi kopīgi vai atšķevišķi pielūdzam, bet tas, kurš ir pāri visam, pāri visiem dieviem, pāri visiem cilvēciskajiem spriedumiem, tas, kurš ir visi sākums un visi gals. Tā priekšā mēs nostājamies. Un kas ir ļoti interesanti, vai ne? Vecais tulkojums svētīts, lai top tavs vārds, Lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes, ir šis lai, vai ne? Un tad jau Mātiņš Luters savā katehismā tā kā saprata, ka tur kaut kas nav kārtībā, un tad viņš teica, nu, Dieva vārds jau vienalga ir svētīts, bet mēs lūdzam, lai viņš ir svētīts mūsu dzīvē, un Dieva griba jau tāpat piepildās. Viņš tā kā saprata, ka nu, nav atkarīgs no tā, vai mēs to lūdzam, vai nē. Viņš saka, bet nu, mēs gribam, lai tas mūsu dzīvē piepildās. Viņš tā ļoti eksistenciāli to skaidroja. Bet ja tā ir apgalvojuma forma, tad jūs saprotat, kas notiek. Tu apzinies, kā priekšā tu esi, un tu apzinies dažus svarīgākos faktus, kurus tu pasaki
Un es domāju, nav runa tikai par vārdisku pateikšanu, bet, protams, par šo pārdomāšanu. Ko mēs apzināmies? Mēs apzināmies, ka tavs vārds ir svēts, tas teikums nozīmē, ka tu atrodies pāri visiem mūsu cilvēciskajiem nošķīrumiem, pāri visam tam, ko mēs spējam pateikt, jo Dieva vārds, Dieva uzruna, tas, kas viņš ir, ir svēts, proti atšķirīgs no vispārējā. Tātad mēs apzināmies, ka mēs esam tā priekšā, kas relativizē labā nozīmē pilnīgi visu šai pasaulē, un kurš ir patiešām pāri visam un ir savādāks. Lai nāk tava valstība, mēs piedāvājam tulkot šo valstību, arī tāds interesants vārds, vai ne? Mēs piedāvājam šo vārdu tulkot kā klātbūtne. Jo valsts, Dieva valsts ir nevis teritorija, šeit viņi ir, tur viņi nav, bet Dieva valsts ir tā situācija, kur Dievs ir klātesošs ar savu garu, ar savu klātbūtni, ar savu mīlestību, ar savu patiesumu, ar to, kas viņš ir. Līdzīgi kā valsts vara neredzamā veidā ir klātesoša visā Latvijas, teiksim, teritorijā, līdzīgi tāpat arī Dieva klātbūtne ir jūtama visā šajā viņa radītajā pasaulē. Kaut arī Latvijas teritorijā mēdz notikt visādi noziegumi. Nu, ne jau daudz, bet nu, tomēr, tomēr tā valsts vara ir klātesoša, jo šeit ir Latvija. Un tieši tāpat Dievu valstī notiek visādas dīvainas lietas, kur cilvēki viens otram dara pāri, bet viņš ir klātesošs. Un interesanti, tā valstība tuvojas. Un tas ir apgalvojuma teikums, tātad tava klātbūtne ir aizvien tuvāka. Un šeit ir kaut kas atkal ļoti interesants. Mēs nu, apzināmies, kā priekšā mēs esam, mēs apzināmies, ka viņš ir pāri visiem mūsu sadalījumiem, un mēs saprotam, ka viņa klātbūtne ir tā, kurai mēs aizvien vairāk varam atvērties un aizvien vairāk varam piedzīvot. Jo klātbūtne ir, un reizē mēs varam to nepamanīt, mēs varam tam nepievērst uzmanību. Bet tad, kad mēs pievēršam tam uzmanību, tad mēs aizvien vairāk šo klātbūtni sajūtam, piedzīvojam un redzam, jūtam savu apkārt un sevi. Tāpēc šis te aicinājums saprast, ka Dieva tuvums, Dieva klātbūtne ir nepārtraukti aizvien vairāk mūsu dzīvē šeit un tagad. Un trešais teikums ir, ka tavs prāts vai tātad tavs nodoms, manuprāt, tas ir labāks, jo tu tā domāšana tiešām ir apakšā šajā vārdā, bet nu, prāts, tavs prāts, lai notiek, tas tā, es nezinu, nu, it kā mēs esam pieraduši pie tā teksta, bet man liekas, tas nodoms, tātad tas, kas ir Dieva prātā, tas, kas ir viņa nodoms, tas piepildās, nevis lai piepildās, bet tas piepildās, tas garantēti, pakāpeniski, aizvien vairāk piepildās. Tā kā tas ir debesīs, tā tas ir notiek arī virs zemes. Un ziniet, šis ir mūsu īstais paļāvības avots. Mēs nostājamies tā priekšā, kura vārds ir svēts, kura klātbūtne ir aizvien tuvāka, mūsu dzīvē mēs viņu aizvien vairāk jūtam. Un mēs zinām, ka tas ir viņš, kura nodoms realizējas visā, kas ir. Viņa nodoma neviens nevar atcelt. Redziet, mūsu plānus var sagrozīt, vai ne? Mūsu egoistiskos mērķīšus kāds var šķērsot, aizšķērsot mums ceļu, bet ne tam nodomam, ko Dievs realizē. Un to mums ir svarīgi atcerēties, draugi, ik pa brīdim. Mūsu dzīve ir daļa no šī nodoma, un tas ir īstais garants, un tā ir īstā stabilitāte un paļāvības avots. Un tālāk ir ļoti interesants tāds, tāda struktūra šajā tēvreiz lūkšanā, kur nevis ir atsevišķi lūgumi, bet iespējams ir tā ļoti meistarīga, ja es pievērsu mūsu uzmanību galvenajam, ko mēs esam aicināti lūgt no Dieva. Viņš saka, tu mums dod mūsu dienišķo daļu, dienišķo tiesu, tur ir tas maizes jēdziens apakšā, bet doma ir nevis tā, ka viņš vienkārši dod mums maizi, bet ideja apmēram tāda, ka tāpat kā saimnieks dod savam kalpam uzdevumu un vienlaikus dod visu nepieciešamo, lai šo uzdevumu īstenot. Vai ne, viņš dod viņam maizīti, nu, kā vēl tagad saka, ja tur, nu, nezinu, vai tas ir labi tā salīdzinātā, bet, nu, ka tur darba devējs dod iztiku tādiem un tādiem cilvēkiem. Tas nenozīmē, ka viņš viņam vienkārši dod maizes kukuļus, tas nozīmē, ka viņš viņam dod uzdevumu, un ja viņi to izpild, viņi dabū algu, viņi dabū savu daļu. Un Jēzum bija tieši tāda sajūta attiecībā arī par cilvēka dzīvi, un mums visiem.
Mēs esam šajā pasaulē ar savu uzdevumu un ar savu iespēju šo uzdevumu īstenot. Žēl tikai, ka mēs darām visu kaut ko citu, ne tikai, ne to, kas ir mūsu īstais uzdevums. Un žēl ir arī tas, ka mēs, kā mēs tūlīt redzēsim, mēģinām viens otram atņemt to, kas ir viņa. Bet mums ir mūsu daļa. Un tāpēc, interesanti, tu mums dod mūsu dienišķo daļu. Tēvs ir tas, kas man dod man šo dienu. Atkal ļoti svarīga lieta. Tēvs devis man visu. Manas uzdevumus un manas iespējas, manu spēku, manu iztikšanu. Šajā mirklī viņš man to dod. Un es to atgādinu šīs savas lūkšanas laikā. Es to sev īstenībā atgādinu, ne jau viņam tik daudz. Bet kas ir ļoti interesanti, šī te dienišķā maize parādījās vecajā derībā stāstā par verdzību Ēģiptē, kur Ēģiptes faraons arī deva saviem vergiem dienišķo maizīti. Bet tas bija tā, ka viņš viņiem deva uzdevumu, un ja viņi to neizdarīja, tad viņš viņiem nedeva ēst un lika darīt vēl vairāk. Bet Dievs tā nedara. Viņš dod mums mūsu dienišķo daļu, mūsu uzdevumu, bet mūsu nepadarīto viņš mums neatprasa. Ja, tajā vecajā tulkojumā mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus. Kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Piedod mums mūsu parādus. Kas tie pa parādiem pēkšņi? Esat kādreiz tā aizdomājušies. Nu, grēki mūsu vai ne? Un tā tālāk. Nē, nu taisnība, protams. Bet kāpēc tieši parādi? Un ko dozīmē, teiksim, piedot mums mūsu parādus? Kādā veidā tas notiek? Un izskatās, ka aramiešu valodā tas varētu būt dubultais noliegums, proti nevis tik daudz, ka tur tagad tiem parādiem tas jēdziens ir, bet ka Dievs neatprasa mums to, nenoņem mums nos to, ko mēs neesam varējuši izdarīt. Un tā ir tā lielākā žēlstība. Viņš dod mums uzdevumus, viņš dod mums iespēju šos uzdevumus īstenot, bet viņš nav verkturis, kurš tagad, ja mums kaut kas nesanāk, tad viņš tagad to piedzen no mums. Viņš neatprasa mums to, ko mēs neesam spējīgi izdarīt un neesam varējuši izdarīt. Viņš dod mums nākamajā dienā atkal jaunas iespējas un atkal jaunas iespējas un atkal jaunas iespējas. Un tas iemesls, kādēļ viņš to dara, ir, lai arī mēs, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, saka vecais tulkojums, lai arī mēs tātad nepiedzītu viens no otra. To, kas ir viņa un ko otrs nav varējis varbūt izdarīt un piepildīt. Un tālāk neievedi mūs kārdināšanā, un interesanti gan grieķu tekstā, gan atsimienot aramiešu tekstā, šī kārdināšana ir konkrēta, un cilvēki ir mēģinājuši saprast kārdināšanā, kārdinājumā, kas tas ir un kāpēc lai Dievs mūs ievestu kārdinājumā, bet atturi mūs no ļaunā un atkal Tas ir kaut kāds konkrēts ļaunums. Un tāpēc mēs piedāvājam šo tulkojumu, neieved mūs šajā kārdinājumā. Kas ir kārdinājums? Kārdinājums ir atprasīt no citiem, žņaukt citam citu, mēģināt panākt no citiem cilvēkiem to, ko Dievs dod man un kas ir faktiski tikai mana lieta. Tas ir mūsu lielākais pārbaudījums un lielākais kārdinājums. Pie tam interesanti, tas pērasmon nozīmē gan kārdinājumu, nu tādā ziņā, ka man ir provokācija to darīt, gan vienlaikus tās ir arī briesmas. Neieved mūs šajās briesmās, arī tā varētu tulkot. Jo tās ir briesmas, ja mēs sākam viens otram piedzīt visu, ja mēs sākam viens otram brukt virsū, atturi mūs no šī ļaunuma. Tātad parauj mūs nost no šīs vēlēšanās otram darīt pāri, jo tev pieder valstība, un atkal nevis tev pieder, bet tu esi, un tas ir starp citu pat grieķu tekstā. Nopietni, vienkārši tulkotāji nezin, ko ar to iesākt, bet tas ir grieķu tekstā. Tu esi valstība, nu, tātad tev pieder valstība, bet mēs sakam, tu esi klātbūtne, tev pieder valstība, spēks un gods, un tas pēdējais vārds gods nozīmē spožums, spozme, kas apņem Dievu, kas staro no viņa būtības, tāpēc tu esi klātbūtnes spēks un gaišums vienmēr un visu. Ja jūs izlasat šo tekstu vēlreiz, tad ko Jēzus saka, kad jūs lūdzat Dievu, tad jums ir viens vienīgs lūgums Dievam. Kāds?
Nepļāpājiet. Nē, tas nav lūgums Dievam, tas ir ierosinājums. Nepļāpājiet. Ļoti pareizi. Nav jāpļāpā. Dievs, tu redzi, kas tiem ir vajadzīgs, un tu aizbāzi muti tam, un tu tur dari šito, un dari to. Ir viena lieta, kas tev jālūdz. Kas tas ir? Lai es nesāktu žņaukt savu tuvāko. Lai es nesāktu darīt savādāk, nekā debes tēvs dara man. Tas ir mans īstais lūgums. Ja ir kaut kas jālūdz, tad jālūdz ir pēc savas sirds transformācijas. Ir lūkšanas centrā, tātad vēlreiz, ja? Nevis labumi, savi vai citu labumi, bet tas jautājums ir, neieved mūsu kārdinājumā, atturi mūsu no ļauna, par to mēs lūdzam. Dievs šajā situācijā arī palīdzi man nekļūt ļaunam, nekļūt atriebīgam, nekļūt agresīvam. Tas ir, kas ir lūkšanas centrs. Ja? Nevis, vēlreiz teikšu, vienkārši uzskaitījums ar visādiem labumiem. Un veids, kā tas, panāk, kā tas tiek panākts, ir nevis, ka es vienkārši pasaku, nu, Dievs palīdz man būt labam cilvēkam. Bet tas veids, kā tas tiek panākts, ir, ka lūkšana palīdz man atcerēties svarīgākās lietas. Ar to sākās. Vārds, klātbūtne, nodoms. Beigās, klātbūtne, spēks, gaišums. Tā lūkšana pati par sevi palīdz man piedzīvot to, ko es lūdzu. Lūk, lūkšana ir reāls instruments. Lūkšana, ko Dievs mums dod, ir instruments, caur kuru mēs arī saņemam to, ko mēs lūdzam. Jo vēlreiz atkārtoši, ja jūs šo lūkšanu pasakat tā, kā viņa ir domāta, tad jūs varat uzreiz saprast, viņa noskaidro momentā bildi. Viņa momentā man parāda, kas ir kas. Vai ne? Es esmu atnācis ar viskaut ko. Satraukts un neapmierināts ar dzīvi un visu pārējo un man gribās visu kaut ko prasīt un tas viss ir pareizi un mans ego vārās un tad es saku šos vārdus Tēvs, kas esi pāri visam Tavs vārds ir svēts Tava klātbūtne ir aizvien tuvāk Tavs nodoms ir tas, kas piepildās debesīs un ir zemes Tu esi tas, kas dod mums dienišķo maizi un Tu mums neatprasi, lai mēs neatprasītu Neieved arī mūsu šo kārdinājumu, bet atver no ļauna. Jo tu esi klātbūtni, tu esi spēks, tu esi gaišums, vienmēr un visur. Un pieminat manas vārdus, pāris reizes šādā veidā to pasakot, viss tā mūsu mandrāža sāk mazināties. Tāpēc, ka šī lūkšana mūs noved pareizā stāvoklī iepratī Dievam. Un saprot, ka vienīgais, ko vajadzētu mainīt, ir nevis pasauli tur ārpusē. Bet vienīgais, ko vajadzētu mainīt, ir tas vienīgais, ko Dievs nekontrolē. Proti, tā ir mūsu sirds. Tā ir mūsu attieksme pret šo pasauli. Un ja jūs gribat tam vairāk noticēt, tad jūs redzat, ka atgriežoties atpakaļ pie sestās nodaļas, pēc tēvreizes Jēzus vēlreiz akcentē. Ja jūs cilvēkiem viņu nepadarīto neatlaidīsiet, tad arī debes tēvs prasīs no jums. Bet ja jūs cilvēkiem, teiksim, tad tēvs, ja jūs neatprasīsiet, tad arī tēvs jums neatprasīs. Ja jūs atprasīsiet, tad arī no jums tiks atprasīts. Tas ir centrā. Šis te papildus teikums vienkārši ir pierādījums, ka visa tēvreiz, kas iepriekš tika diktēta, ir par šo piedošanas tēmu. Tas ir the jautājums. Kā man izlīgt ar realitāti? Kā man izlīgt ar visiem pāriem cilvēkiem? Kā man būt mierā ar to, kas ir? Jā. Lūkšana tur iekšpusē, kambarī, nevis lai parādītos cilvēkiem, nevis lai pielabinātu Dievu, bet lai piedzīvotu savu sirds transformāciju, lai spētu pieņemt to, kāda dzīve ir. Nu, lūk, un vēl vairāk šī lūkšana dzīve, līdz ar to man parāda to, ka lūkšanas mērķis ir šī te, vēl arī stiekšu iekšējā garīgā dzīve, par ko, piemēram, visa senbaznīca nepārtraukti runāja. Lūkšanas galvenais uzdevums ir mūsu garīgās dzīves uzturēšana pie dzīvības. Jā. Pie tam tas nav tā, ka es saku, Dievs, dod man debes, Dievs saka, nu vēl, dod man debes. Ne par to es tā.
stāsti par to, ka caur šo lūkšanu es mainos. Ja? Man nav jāpierunā Dievs, bet man ir jāpierunā sevi redzēt patiesību. Un līdz ar to attiecīgi rīkoties. Vēl mazliet par diviem pārējiem fragmentiem, kas šeit izcelti. Tie, manuprāt, vēl tuvāk sasaucās ar tieši Pāvila to lielo tekstu, ko mēs šodien domājam. Jēzus turpina ar to, ka viņš saka, nekrājiet savu mantas virs zemes, kur kodas un rūsas tās maitā, kur zagļi ir roku un zog, bet krājiet savu mantu debesīs, kur ne kodas, ne rūsas tās nemaitā, kur zagļi ne roku un nezog, jo kur ir tava manta, tur būs arī tava sirds. Un šeit ir ļoti interesanti, tātad viņš saka, kas ir tas, kur tu liec savu uzmanību, kur tu liec savu, kur tu investē savu vērību, savu dārgumu, kur tu redzi savu lielāko vērtību. Viņš saka, mums ir divas iespējas, debesis un zeme. Un zeme šeit nenozīmē, un debesis nenozīmē kaut kādu lokācijas vietu, kā mēs es pieņem saprotam. Bet runa ir par to, ka tu meklē šo drošību ārpusē. Lūk, kad es būšu drošs, kad man būs miers. Vienā citā Jēzus līdzībā tur bija viens tāds vīriņš, kuram bija kaut kā lauki nesuši daudz labu. Vai neatceraties, ko viņš teica? Jāuzceļ šķūnīši lielāki, lai es tur varu visu tās cukurvietas, ne, nu viņam, es nezinu, kas viņam tur aug, sabāst. Un tad es varēšu tur ilgi dzīvot, ja, jo man būs ilgs labums. Un Jēzus saka, nu viņš tur, nezinu, skarbi viņu nosauc, jo viņš saka, šajā naktī no tevis atprasīs tavu dvēseli, kam tad paliks viss tas, ko tu tur esi sakrājis. Ziet, kas pa lietu, cilvēki domā, ka drošība ir ārējos apstākļos. Drošība ir mantā, drošība ir ārējos, vēlreiz, apstākļos, kuros es atrodos. Bet tas, ko vajadzēja šim te nabaga bagātajam vīriņam saprast, ir, ka viņa drošība ir nevis tajā, ka viņam bija liela raža, un viņš to ražu saglabās un dabūs vēl citu ražu, varbūt. Bet galvenais, ka viņš dabūs to, ko viņš ir saņēmis, un noturēs to, ko viņš ir ārēji saņēmis. Bet ka viņa īstā drošība ir tajā, ka ir kāds, kas to ražu dod. Tā drošība tā tad ir debesīs, nevis virs zemes. Tā drošība nav notikumos, bet tā drošība ir tajā, kas tos notikumus vada. Tā drošība ir tajā iekštā šamaim, kā ebreji to sauc, iekš dieva. Nevis iekš tā, ko Dievs dod. Jo, ja tev būs Dievs, tev būs arī tas, ko viņš dod. Vai ne? Un tāpēc tava paļāvība ir uz šo, ka vienmēr manā dzīvē Dievs man iedos to, kas man ir vajadzīgs. Nevis, ka es spēšu sevi nodrošināt. Lūk. Nevis uz savu spēku es paļaujos, bet uz Dievu spēku, kurš arī manā nespēkā turpina mani nest. Un interesanti viņš saka, ka tās lietas, kuras mēs krājam, ir zemes, tās irst un mainās. Pie tam dabiskā veidā, ko droši vien tās kodas un rūsa apzīmē, gan arī tādā nozīmē, ka cilvēki viņas maitā, kur zagļi nāk, laupītāji, vienkārši atņem mums to. Un mēs zinām, šajā pasaulē nav 100% drošības. Jūs domājat, jūs vienmēr būsiet veseli, jūs domājat, jūs vienmēr būsiet bagāti, jums vienmēr būs tas, kas jums ir. Man nav žēl. Bet es vienkārši stāstu, tas viss ir mainīgs. Tas viss ir mainīgs. A, kur tad mani paļāvība? Tad, ko tu gribi teikt, ka man viss tagad tiks atņemts? Nē, es gribu teikt, ka tas ir tā kā tajā anekdotē atkal, ja es esmu stāstījis, piedodiet, atkārtojos kā veca plata. Zināt, ja atnāca pie rabīna cilvēks un teica, briesmīgi slikti, viss slikti, sieva slima, bērni slimi, darba nav, visi slikti, vai ne, ko darīt? Un rabīns saka tā, tu izdrukā uzraksti tādas mazas plāksnītes, tas pāries, un saliec vienkārši visur, lai tur visu, kur tu ej, tu vienmēr atceries, tas pāries. Nu labi, nu cilvēks sadrukā plāksnīti, saliek visapkārt, paiet kaut kāds pusgads gads, viņš atnāk apakaļ, viņš saka, rabīn, tiešām lietas nokārt, sievi izvisarojās, bērni arī veseli darbu atradu jaunu, vai ne, un tā tālāk. Nu, visi baigi labi, tas padoms darbojās. Ja? Ko man tagad darīt? Bākt jāvāc nostās plāksnītes. Un rabīn saka, nē, lai paliek. Lai paliek. Tas pāries. Ja? Respektīvi, tas nav tā, ka tikai labās lietas pāriet. Ja? Pāriet arī tās sliktās lietas. Un tāpēc mūsu drošība nav tajā, ka viss paliks tā, kā ir, bet mūsu drošība ir tajā, kurš vada šo procesu.
Un tāpēc viņš saka, tava manta, lai ir debesīs. Tā tad investīcija, tavs smagums, lai ir debesīs. Jo, starp citu, interesanti, aramiešu valodā šī manta ir smagums. Tas vārds nozīmē, kur ir tavs svars, jo ir jau kāds svarīgāks cilvēks, jo turīgāks viņš ir. Viņš tur vairāk savās rokās. Tieši tāpat tā doma. Tātad, kur ir tavs svars? Vai tas uzsvars ir uz zemes lietām, uz šīm mainīgajām lietām, vai uz tā, kas ir debesīs? Un viņš saka, tur tad arī tavas sirds būs. Un ziniet, kādā nozīmē? Ja mūsu uzsvars ir uz laicīgajām lietām, tad mūsu sirds, kā lai pasaka, šūpojās līdz ar visiem viļņiem. Tad mūsu sirds ir tikpat nestabila kā šī pasaule. Tikpat viņa tur visu laiku svārstās. Ja mūsu svars ir debesīs, mūsu sirds atrodas visam citā stāvoklī. Un atkal lūkšanas mērķis nav panākt to, ka visapkārt ir trešdiena, bet šeit ir sabats atkal, anekdote. Ja? Ka tur bija tā, ka viens cilvēks gāja, tur atrada mantu uz zemes. Zin kā, sabatā nedrīkst neko celt un nest. Tad viņš pielūdz Dievu, un tad visapkārt bija sabats, bet te bija piekdiena, un tad viņš varēja to paņemt. Nevis tā, ka mēs vienkārši atradīsim kaut kādu vienu vietu, kur pasaule ir savādāka, un tagad visiem pārējiem ciešanas man nav, bet tas tā drošība un tā sirds stabilitāte ir tajā, ka mēs atrodam to, kas pat nespēkā ir spēcīgs. Un klāt pie tā ļoti interesanti, ja es saku vārdus par acīm, kas liekas mazliet ārpus konteksta. Bet īstenībā nav ārpus konteksta. Jautājums ir, par ko tu skaties? Uz ko tu skaties? Viņš saka, ja miesas gaismeklis ir acis, ja tava acis ir skaidra, respektīvi, ja tu redzi to, kas ir, tava miesa, respektīvi, tava dzīve, tava iekšējā pasaule būs gaismas pilna. Bet ja tava acis ir ļauna, un tas ir nelabs tulkojums, principā, ja viņa nerāda, ja viņa rāda izkropļot, tad visa tava miesa būs tumša. Kā tu skaties, to tu redzi. Ļoti vienkārši. Skaties uz zemes lietām, redzi kodes, rūsa, zagļi, bandīti, visādas profesijas un tā tālāk. Ja? Bet, ko mums patīk redzēt un šausmināties, bet tu vari skatīties uz debesīm. Un, ja tu skaties uz debesīm, tu dzīvo kā debes pilsēns. Tava sirds ir gaiša, tava miesa ir gaiša. Mani. Un pacā noslēgumā tā tad... Šīs nodaļas beigu teksts, protams, īpaši, manuprāt, sasaucās ar to, par ko mēs šodien domājam. Proti, kāpēc mēs jūtamies nespēcīgi? Tāpēc, ka mēs neredzam perspektīvu, tāpēc, ka mēs redzam, ka būs slikti un mēs neko nevaram izdarīt. Ja mēs redzam, ka būs slikti un mēs varam izdarīt, nav problēma, mēs izdarām, ne? Tad mēs parasti nepārdzīvām. Nav labi, bet ir ok. Bet, ja mēs redzam, ka kaut kas draud un mēs neko nevaram izdarīt, tad mēs esam bezspēcīgi un tad mēs esam pārbijušies. Un interesanti, Jēzus saka tā, skatieties uz dabiskajiem procesiem. Skatieties uz putniem gaisā, skatieties uz lilijām laukā un jūs ievērosiet vienu interesantu lietu. Tur nav nekādas ego darbības. Tagad es moderni pateikšu. Ja? Lilijām nav ego, vismaz cik mēs saprotam. Var jau būt, ka viņām ir, es nezinu. Bet viņām nav tā, ka viņas nervozē par rītdienu. Un tomēr viņas dzīvo. Tas nenozīmē, draugi, ka mums vajadzētu tagad pa lilijām palikt. Tādā nozīmē, ka vispār nedomāt par rītdienu. Bet kaut kas pavisam cits, tas ir tas, ko es mēģināju jums pagājušajā sacīt. Atceriesimies vienmēr, ir tas bāziskais līmenis, ko Dievs mums dod. Un tad virs tā mēs būvējam kaut ko savu. Un starp citu, tā ir visgrūtākā lieta. Jo, teiksim, ja mēs paliekam tikai pie tā bāziskā līmeņa, tad mēs esam vairāk tā kā budisti, mazliet tā kā austrumu kaut kādā virzienā skatāmies, kuri mācās vienkārši būt kā puķis laukā. Šī vārda tehniskā nozīmē. Ļoti, ļoti konkrēti. Kristietība nesaka, ka mums ir tagad jāatsakās no savas cilvēcības un no savas personības un kaut kā tagad ir pilnīgi jāsaplūst vienkārši ar visu to esošo. Nē, mēs esam kaut kas vairāk, jā. Bet tas sarežģītais ir, ka tiklīdz tas ir vairāk, tā tas ir milzīgs kārdinājums, ka mēs atraujamies no tā pamata un mēs aizejam kaut kādā citā griezumā. Ja? Kristietība ir tāds ļoti smalks vidusceļš. Ja? Starp to, ka tu esi zāle no vienas puses, un no otras puses, ka tu esi kaut kāds aptracis,
skrējējs, kas skrien apkārt un domā, ka visu to pats var izdarīt. Tā patiesība ir kaut kur pa vidu. Un vienmēr jāatcerās mums ir, ka ir kaut kas, ko mēs varam un kas ir mūsu uzdevums. Un ir kaut kāds bāziskais, vēlreiz atkārtošu līmenis, kas vienkārši notiek. Un ko mēs to, kur mēs to redzam? Mēs redzam uz puķiem laukā, mēs redzam to pie putniem gaisā. Un pie tam ļoti interesanti draugi. Jēzus par putniem saka, debes tēvs viņus baroš. Un par lilijām viņš saka, debes tēvs viņus ģērb. Nu, par lilijām mēs neko nespiltam, bet par putniem. Putnus debes tēvs baro. Vai ne? Nu, jūs iziet tā, ne? Skatieties, nu, kā tad tas debes tēvs viņus baro? Sēž putniņš, knābas vaļā. Un viņi baro. Nu, tā jau nav. Mēs saredzam, ka putniņš visu laiku staigā apkārt un meklē to barību. Bet viņš var viņu atrast. Tas ir tas stāsts. Tas ir tas stāsts. Ja, nevis, ka tagad tā ideja tāda, es apsēdīšos un Dievs visu man ielies mutē, bet tas stāsts ir pat citu kaut ko, ka es dzīvošu šo pārliecību, ka man ir viss vajadzīgais, ja vien es esmu vērīgs un uzmanīgs, ja vien es nediktēju pats visu priekšā, kā visām lietām ir jānotiek. Nē, šito tārpus neēdīšu, jo šodien es ēdu tikai zaļos. Nē. Mēs mācamies saprast, ka... Ko man debes tēvs dod? Nu, tāds zaļš viņš ir. Nu, neko. Es viņu apēdu. Un tas ir balts, es viņu arī apēdu. Tas ir apmēram tā, kā putns darbojās. Jūs piedodiet man par nenopietnību. Bet tas galvenais ir, ka ir šis bāziskais līmenis, kurā mēs drīkstam lietas redzēt. Un viņš saka tā. Tad, kad tu pārāk satraucies par rītdienu, tad saproti, ka Dievs tev saprašana ir devis nevis, lai tu satrauktos, bet lai vienkārši par tevi vēl jau vairāk rūpētos. Jo, ja putns var atrast barību, cik daudz vairāk tu var atrast barību? Bet tā vietā, lai tu to tā mierīgi izmantotu, tu visu laiku par to satraucies un dedzini sevi kopā. Un to nevajag darīt. Un, ja es saku, tāpēc atkal, ja, pirms pēdējās atkāpes, pēc visa tā pagāni dzenas, bet jūsu debesu tēvs zina, ka jums tā vajag. Tā ir šī sajūta. Debesu tēvs zina. Un tāpēc viņš saka, meklējiet vispirms Dievu valstību šo, Es atļaušos tomēr tulkot šo Dievu klātbūtni, meklēju šo viņa klātbūtni, meklējiet viņu pazīt, un tad tās pārējās lietas jūs varēsiet ieraudzīt un atrast. Tas cilvēks, kurš ir atradis šo mieru, ir visvairāk spējīgs šajā dzīvē funkcionēt un darboties. Ja, jo viņš redz, ka durvis ir ciet, bet toties blakus ir vaļā viens cits durtiņas. Un kamēr tu esi apsēsts ar savām durvīm, tamēr tu to citu alternatīvu bieži vien vispār nemaz neredzi. Bet tad tu izeici ar citām durvīm, tu saki, paldies Dievam, ka tās durvis bija ciet un ka es esmu tur, kur es esmu. Jā. Šī ir tā sajūta, ko Jēzus aicina mūs caur visu šo nodeļu praktizē. Un tas ir tas, kā es redzu atkal no viena cita skatu punkta šo lielo tematu par to, ko nozīmē būt paļāvīgam uz Dievu un kādā veidā, Šī paļāvība uz Dievu ir tā, kas dara mūsu spēcīgus, nevis mūsu ego dara spēcīgu. Kā daži to māca? Kāpēc mēs lūdzam Dievu, lai mēs kļūtu vēl lielāki auni? Nopietni, es esmu redzējis tādus cilvēkus. Ideja tāda. Tu vienkārši sities ar sienu, nu, teiksim, ar ragiem sienā. Bums! Nevar izsist. Normāli būtu, nu, es man liekas, normāli būtu padomātā, varbūt tur nevajag sisties. Bet tas tiek interpretēts, kas tev nav ticības, tev nav paļāvības, tev nav pietiekama spēka, alleluja, mēs davai, un atkal triecamies iekšā, kamēr mēs iztrieksimies cauri. Esiet ļoti uzmanīgi. Nav runa par to, ka Dievs gribētu spēcināt mūsu ego vienkārši. Bet tas spēks ir cits. Tas spēks ir tajā, ka ir viena būtne, kas ir spējīga dzīvot un izdzīvot. Un tas ir tāpēc, ka viņa ir apveltīta ar visādām dāvanām un spējām, bet no otras puses viņa ir labi iekļāvusies un iekļauta tajā lielajā procesā, kas ir dzīvības process. Ja, mīļie draugi, to lūdzu atcerieties. Ir labi nospraust mērķus, bet ir labi spēt viņus arī koriģēt īstajā brīdī. Ir labi saprast, kur es daru varbūt nepareizi, un man ir jāuztais kaut kāds manevrs. Un atkal tā ir grūta sabalansēšanas lieta, un tāpēc mēs mācamies šo garīgo ceļu iet un mācamies par to visu domāt un runāt.